Jaunie karavīri Ādažu militārajā bāzē ieradās jau no agra rīta. Kāds ieradās viens pats, kāds ar draugiem, cits ar ģimeni, lai vēl paspētu apskauties un sabučot savus mīļos. Rīts bija emociju pilns, bet jauniešu vecāki stāsta, kā ar saviem bērniem ārkārtīgi lepojas. Pēc tam saldāk nekā tā, ka es savā laikā devos armijā, kad es nezināju, kur un kā būs. Bet tagad tiešām tagad es jūtu tādu, patriotismu drausmīgo tādu, kad mans dēls, kļūs par īstu vīrieti. Es ceru, ka viss būs ļoti jauki, ļoti labi, un galvenais, es domāju, ka viņam būs tādas zināšanas, ka mēs zināsim, ko darīt krīzes gadījumā. Dienas uzsāka 435 jaunie karavīri. Šis ir kopumā trešais valsts aizsardzības dienas iesaukums, Ādažos otrais. Starp tiem pirmo reizi ir ne tikai brīvprātīgi pieteikušies jaunieši, bet arī obligāti iesauktie un arī deviņas meitenes. Viņas dienas laikā vēlas uzlabot fizisko un mentālo sagatavotību, bet jaunas prasmes arī nenāktu par sliktu. Tagad viss tas uztraukums sāk uzkāt augšā un jā. Ir bailīgi viss šī, bet gan jau, ka būs labi. Vismaz labi zināt, ka es neesmu vienīga. Es gribēju būt vairāk sportiska. Gribēju arī tikt uz universitāti, un tā ir ļoti laba iespēja. Es gadu nācu uz sporta zāli, man nekas nesanāca, man nepatika rezultāti. Un šeit arī smuka daba. Jaunie paziņas. Taču arī puiši stāsta, ka jutuši vajadzību pēc dienesta kaut vai tāpēc, lai saprastu, ko dzīvē darīt. Sastapām arī vairākus draugu bariņus, kur izvēlējušies dienēt kopā. Kā viņi saka, kopā jautrāk. Ļoti sen jau gribēju to izmēģināt. Mēs kopā ar klases biedriem saviem to izlēmām kopā. Decembrī, ka pēc 12. Klases iesim kopā uz armiju un kaut ko jaunu varbūt iemācīsimies. Tā sevis pilnveidošana, visi nākotnes iespējas arī pēc tam vairāk pavērās. Un, kopā ar draugiem tas arī uzreiz tāds tā kā atvieglojums, kad tu nebūsi viens. Sākumā domāju nākt vienkārši, lai sevi uzlabotu un varbūt kaut kādu naudiņu nopelnīt, bet laika gaitā uzpeldēja tāda ideja, kad čomi var atnākt. Un tā mēs te visi savācāmies un tad jau viss šitais kļuva mazliet interesantāk. Dienestā no jauniešiem sagaida vēlmi sadarboties, strādāt un apgūt jaunas prasmes. Viņi šodien sadalīti arī pa piecām dažādām vienībām. Tika ņemts atsevišķas specialitātes pēc izglītībām. Ir atsevišķi batoni, kur ir kādas specifiskas zināšanas nepieciešamas. Tad, ja bija jau kāda, tad mēs uzreiz jau iedalījām attiecīgajā batona. Pirmajās pāris nedēļās jaunajiem karavīriem plānots adaptācijas periods. Pēc tam sāksies aktīvs militārās pamatapmācības kurs. Šis iesaukums savu dienestu beigs nākamā gada vasarā. Aleksandrs Traumi, Voža Pickis, Latvijas televīzija.